Čurīt arī mēs redzam, ka debesis ir skaidrs un laiks ir vasarīgs un silts gaisa temperatūra jau rīta agrumā. Daudz viet Latvijas austrumdaļā vidzemē ir pat 17-18 grādi un pēcpusdienā, kā redzams kartē, 25-29 grādi. Vietām Rīgas līča piekrastē varētu būt par kādu grādu vēsāks un ziemeļvidzemē dienas gaitā veidosies arī pa kādam negaismākonim. Neliela iespējamība arī citur vidzemē un Latgalē, bet lielākajā valsts daļā atkal diena paies ar sausu, saulainu, karstu laiku, vēš būs lēns, bet negaisa laikā īpaši vidzemes ziemļos atkal jārēķinās, ka katrs negaiss šādā tveicē un karstumā ir potenciāli ļoti bīstams, var nest lokāli stipras vējbrāzmas, lielu krusu un īslaicīgu, bet intensīvu lietu. Rīgā gan šorīt saulains laiks un nelīst, un arī dienas gaitā galvaspilsētā lietas nav gaidāms. Gaisa temperatūra Rīgā pēcpusdienā sasniegs 28-29 grādus. Un diezgan līdzīgi turpināsim arī nākamajās dienās, bet jau no rītdienas negaisa mākoņi atkal mazliet plašāki un vairs ne tikai vidzemē, bet vietām arī citos reģionos. Un gan rīt, gan parīt vietām termometra stabiņš jau var sasniegt arī pirmoreiz šajā gadā pilnus plus 30 grādus. Pareizs laiks ir 7 un tuliņ 1 minūte.